Stompaku purvā netālu no Pērnu atklātā baznīcas bunkura uzcelti štāba un štāba aizsardzības bunkuri. Guļbaļķu būvēs purva salā 1945. Gada ziemā dzīvoja latviešu nacionālie partizāni, kuri pēc pamatīga čekistu uzbrukuma naktī no 2. uz 3. martu bija spiesti atkāpties. Ievērojami lielāki zaudējumi gan bija padomju okupāciju pārstāvju rindās, tāpēc Stompaku apmetnes partizāna varonība tiek īpaši pieminēta. Kā? Turpin Dinija Emeļānova. Pagājušo gadu 95 gadu vecumā mūžībā aizgāja 1945. Gada Stompaku purva kauju atsalieciniece Domicella Pundura. Šodien augsta sila kapos iesvētīts viņas ģimenei veltīts piemineklis. Skaļi nerunāja, bija tāds laiks. Stāstīt viņa ļoti maz tā. Dažos teikumos es sapratu to, ka viņa tiešām negrib par to atcerēties. Smagi. Divus mēnešus Domicella nodzīvoja bunkurā, bet vairākus gadus izsūtījumā Sibīrijā. Meitas atceras, ka ar apkārtējo nosodījumu padomju okupācijas laikā saskārās arī viņas. Lidija atminās, kā mātes pierakstīto to liekt aizliegto dzejoļu un dziesmu vārdu burnīcu, kāds nelabvēlis saplēsis. Šis ir vien otrais gads, kad Latvijā oficiāli atzīmē Nacionālo partizānu atceres dienu. Vakar Stompakos vēsturi izzināja jaunieši. Šodien tur iesvētīti tikko kā atjaunotie bunkuri. Viņi negribēja ne ar zobenu uzbrukt. Viņi negribēja darīt ļaunu. Viņi aizstāvējās. Jo acīs tu svaidi un biedi, kad kāzas ar kaulainu svin. Tas, ka nacionālie partizāni bija tik sekmīgi šajā kaujā un karā pret padomju okupācijas varu un padomju okupācijas spēkiem, tomēr ļāva saglabāt ideju arī par latvisku nacionālu valsti. Par partizānu dzīvi Stompaku purvā tagad vēsta trīs bunkuri. Pirms to būvniecības veikti arheoloģiskie izrakumi. Neiztika bez rēbusiem štāba bunkurā, kur dzīvoja tikai vīrieši, atrasts sieviešu zelta pulkstenis. Analizējot fotogrāfijas, gan izdevies noskaidrot, ka tas piederējis štāba priekšnieka sievei. Kopumā gan zelta rotas lietas nav tas, kas raksturotu dzīvi purvā. Bunkuros nemitīgi krājās ūdens. Tā ka arī tolaik tā dzīve ir bijis diezgan skarba, bet armijai vai partizānam, tur, kur jāierokās, tur viņš ierokās un tur viņš dzīvo. Un, ja vajag smelt ūdeni ārā, tad viņš smeļ ūdeni ārā caur diennakti. Vēsturnieks Zigmārs Turčinskis vērtē, ka līdz ar šogad paveikto Stompakos būtu jāapstājas. Pārējās bunkuru atrašanās vietas atstājot neskartas. Balvu novada pašvaldībā, kas par Saimas deputātu piešķirto finansējumu, organizēja arheoloģiskās izpētes un būvniecības veikšanu, tagad sola pievērties kam citam – dabas aizsardzības plāna izstrādē. Šī nav izklaides vieta. Šī nav vieta, kur piknikot. Šī ir vieta, kur atnākt un sajust to vēsturi, kas mums ir bijusi, un neizmirst viņu. Stompaku purva īpašnieks ir Latvijas valsts meži, bet teritorija vienlaikus ir arī dabas liegums. Dīnija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.